Šķiet beidzot Latvijā iestājies pavasars, tuvojas sējas, stādīšanas un dažādu darbu, dārza darbu laiks. Vienlaikus atsāksies arī cīņa ar dažādām invazīvajām sugām. Tādēļ Latvijas lauku konsultāciju un informācijas centrs kopā ar Dabas aizsardzības pārvaldi un Daugavpils universitāti izsludinājis jaunu projektu konkursu par finansējumu invazīvo sugu apkarošanas projektiem. Kanādas zeltslotiņa, ošlapu kļāva, krokainā roze. Latvijas lauku konsultāciju un informācijas centrs aicina atsaukties ikvienu, kuram ir jaunas oriģinālas idejas, kā cīnīties ar šīm un citām invazīvajām sugām, bet trūkst finansējuma ideju ieviešanai dzīvē. Pieteikties var gan fiziskas un juridiskas personas, gan pašvaldības. Praktiski jebkurš, kurš arī dzīves pieredzējis cilvēks ar praktisko pieredzi lauku teritorijās, arī pētnieki, zinātnieki, biologi, botāniķi. Šis ir LIFE projekts, kur mēs kopā ar partneriem arī 100% nofinansēsim mūsu partneriem, kas nāks ar saviem projektiem līdz pat 5000 eiro, 100% apmērā. Divu gadu garumā šie projekti var tik realizēt, un mēs šīs idejas pieņemsim izskatīšanai, Un varbūt arī no tām tālāk jau iznāks kāda ļoti laba piemēra, ko tad rīkoties, kādā veidā strādāt ar to pašu Kanādas zeltslotiņu. Projektu pieteikumus var iesniegt līdz 28. aprīlim. Sīkāka informācija lauku konsultāciju centra mājaslapā. Jau ziņots, ka Eiropas komisija gatavojas vērsties Eiropas Savienības tiesā pret sešām valstīm, toskait Latviju, par to, ka tās nav novērsušas Eiropas dabai kaitīgo invazīvo svežzemju sugu ieviešanos.